Esiet sveicināti! Piedāvājam jums Kurzemes nedēļas notikuma apskatu, un ar tiem studijā būšu es, Gita Mārtiņsone. Ventspils pilsētu ar savu vizīti pagodināja Ķīnas Tautas Republikas vēstnieks Latvijā. Tās laikā vēstnieka kungs tikās ar pilsētas vadību, iepazīstot uzņēmumus, Ventspils brīvostas pārvaldi, kā arī pārunājot dažādas sadarbības iespējas. Ķīnas Tautas Republikas vēstnieks Latvijā Jans Gociāns ar kundzi Vangu Jī un vēstniecības tirdzniecības un ekonomikas padomnieku un sekretāri ieradās aizdītajā piekdienā. Savu vizītu viesis iesāka Ventspils brīvostas pārvaldē tiekoties ar pilsētas mēru, domas un brīvostas pārstāvjiem. Ventspils jau kādu laiku bija ierakstīta manā plānā un vēlējos to aplūkot savām acīm. Bija dzirdējis daudz interesants un iespaidīgs lietas par Ventspili. Šeit esmu jau vēlējos veicināt apusēju sadarbību starp Ķīnu un Latviju. Jau kādu laiku strādājam, lai radītu labu vidi un sadarbības iespējas uzņēmēju darbībai, kā arī kultūras apmaiņai. Vēlos apsveikt pilsētas mēru un Ventspils iedzīvotājus. Jums ir lieliska osta, kas tiek pārvaldīta ļoti augstā līmenī. It īpaši man piesaistīja brīvā ekonomiskā zona. Domāju, ka tā varētu būt laba platforma, kur Ķīnas uzņēmēji varētu investēt un attīstīties, tādējādi veicinot apusējas attiecības. Vizīti Ķīnas Tautas Republikas vēstnieks turpināja uzņēmumā Bucher Scheurling Baltic. Tās laikā viņš neslēpa interesi par šeit notiekošiem procesiem, uzdeva jautājumus, kā arī nebaidījās pats kopā ar sievu piedalīties ražošanas procesā. Viņam interesēja, kā notiek detaļu, teiksim, nevis detaļu, bet iekārtu montāžu viss, kā viss tiek salikts kopā. Viņam arī viņš, teiksim, interesējās par to, cik biez metālu, nu, detaļas izmantojam, plāksnes un tā tālāk interesantā. Nu, tavās parādījām viņam tieši gatavās produkcijas testēšanu. Viņi tas diezgan vair, nu, īpaši interesēja, teiksim tā, un viņš varēja pārliecināties, kā darbojas mūsu iekārtas. Tas jau noteikti, teiksim, kaut kādā vadības līmenī šāda lēmuma tiek pieņemta par kaut kādām konkrētām sadarbībām. Tā, bet mēs esam lepni parādīt, kāda ir mūsu ražošana, ko mēs tieši daram, kādu standartu esam ieviesuši, teiksim, Latvijā un savā ražotnē, un tas ir tās lietas, ar ko mēs lepojamies. Mani paši personīgi interesē inženierija, tāpēc jau īpaši saistīju šis uzņēmums. Šis ir veiksmīgs ārvalstu kompānijas meitas uzņēmums. Labprāt vēlētos, ka arī Ķīnas uzņēmumi varētu veidot līdzīgu sadarbību, balsoties uz šādu piemēru, un izmantot to kā iespēju paplašināties Eiropas Savienības tirgū. Latvija ir salīdzinoši mazs tirgus, skaidroja vēstnieks. Tomēr valstī ir liels potenciāls. Latvija spēj sasniegt arī citus tirgus, kas rada labu augsni jebkāda veida uzņēmējiem. Latvija šķiet pievilcīga arī ķīniešiem. Lai gan vēstniekam nav zināms konkrēts skaits ķīniešu, kas dzīvo Latvijā, ir zināms, ka aizvadītajā gadā to šeit bija ap 150, daudz no kuriem šeit dzīvo jau ilgus gadus. Pēc vēstnieka teiktā, aptuveni 200 ķīniešu jau iesnieguši pieteikumus pastāvīgai dzīvošanai Latvijā. Man šķiet, ka viņiem patīk Latvijas vide. Cilvēki ir tīpaši tīrais un svaigais gaiss. Šeit ir pieejama laba augsta līmeņa izglītības sistēma. Cilvēki ir draudzīgi un tāpēc arī patīkam dzīvot. Jāna Gociana kungs ar kundzi Latvijā dzīvo jau 7 mēnešus un atzīst, ka šī ir ļoti draudzīga un viesmīlīga valsts. Aizvadītajā vasarā pieredzējām lieliskus kultūras pasākumus, sevišķi Rīgā. Bija pārsteigts, ka tie notiek gandrīz katru nedēļas nogali. Patīkam pārsteigt, cik organizēta viss jums šeit notiek un cik liels darbs tiek ieguldīts. Savas vizītes laikā viesa apmeklēja arī Nord Natīva Ventspils terminālu un biznesa inkubātoru. Gita Mārtiņsone, Inčs Odziņš, Kurzemes televīzija. Skatot nākamā gada budžetu, valsts gudrākie prāti nolēmuši, ka mikro uzņēmējiem piemērotais 9% nodoklis ir par mazu. Tāpēc arī mazajiem un vidējiem uzņēmumiem nodokļi visdrīzāk tiks palielināti. Tas nenoliedzami ietekmēs mazo biznesu. Daudzi aizbrauks vai savus uzņēmumus reģistrēs kaimiņu valstīs. No vienas puses Latvijas valsts gaida atgriežamies tos aktīvos cilvēkus, kas savu mazo uzņēmēju darbību ir uzsākuši ārzemēs. No otras puses tiek radīta tāda nodokļu sistēma, lai no Latvijas aizbrauktu pat tie, kas turas vēl pie sava mazā uzņēmuma, ko būvēšu ilgi un grūti.
cilvēki, kas nav bijuši uzņēmējdarbībā, kuri nezina, cik grūti nāk katrs līgums, cik ļoti ir jādomā, lai klients pie tevis ienāktu un kaut ko tavā veiklā nopirktu, ka viņi ļoti distancēti skatās to situāciju. Viens no priekšlikumiem, kas vēl jāskata valsts nākamā gada budžeta plānotājiem, ir mikrouzņēmumu nodokļa likme, kas visticamāk tiks palielināta no 9%, kā tas ir pat laban, līdz 15% 2017. Gadā. Tas tiek pamatots ar nodokļu maksājumu atšķirībām no reāli gūtās peļņas. Šajā zālē notiek mazo uzņēmumu fórums. Te ir tie cilvēki, kas Latvijā rada mazos veikalus, kafēnīcas vai kurpnieku darbnīcas. Vai valsts atbalsta un vai valsts saprot, ka 90% biznesa iesaistīti tieši šie cilvēki? Grūti tas būs. Nu, vispār ir ļoti grūti ar saistībā, ar, kas saistās ar nodokļu likumu. Es domāju, ka vispār maziem uzņēmumiem ir ļoti grūti. Nu, nevar principā visu nomaksāt. Nevar. No peļņa. Godīgi strādājot nevar, nē. Līdz ar to arī celsies pakalpojumu cenas, es tā domāju. Un tad arī varētu būt, ka samazināsies viņiem sociālais tās pensijām, ko viņi varēs iemaksāt priekš sevī. Likuma projekts nosaka veikt iemaksas no minimālās algas par katru valdes locekli, kurš bez atlīdzības veic pienākumus uzņēmumā. Ja apgrozījums gadā ir lielāks par 7000 eiro. Tātad, vienam mazam, jaunam uzņēmumam gada laikā valstī jāsamaksā apmēram 1000 latu. Viens no obligāto iemaksu ieviešanas iemesliem tiek minēts, ka šādas kapitāla sabiedrības atalgojuma vietā saņem dividendes. Tomēr, ja realitātē ražošanas vai produkta palaišanai vajadzīga līdz 3 gadiem, kā lai sēdz iemaksas un kā lai izmaksā algas? Tepat blakus ir biznesa inkubators, kur ir vesela virkni jaunu uzņēmēju, kuri vienkārši nevar atļauties sev maksāt atalgojumu. Un tas ir pēdējais, ko viņi dara. Viņi vispirms iegādājas aprīkojumu, iekārtas, testēšanu, ja jaunas produkts izstrādā. Un tikai tad, ja var atļauties, domā par savu algu. Inga izveidoja savu ķiešu kauliņu spālīniju, kas uzvarēja balsojumā par gada produktu Kurzemē. Bet Ventspils biznesa inkubātora galdniecības uzņēmuma Pālī Kresliņš atzīts par 2012. Gada veiksmīgāko Kurzemes rūpnieciskā dizaina produktu. Katram no šiem uzņēmumiem jaunie likumprojekti nogriež jau tā nelielās peļņas iespējas. Nevēl latviešu valodā vārds uzņēmējs, cilvēki, kas ir uzņēmīgi, kas neskatoties uz to, kādas ir resursi iespējas valstī, tomēr cenšas īstenot gan savus sapņus, gan savus idejas un ļoti labi, man liekas, ka ir tāda cilvēka, ka mēs visi neaizbraucam projām. Latvija ir tā Eiropas valsts, kur ir vismazākais uzņēmuma skaits uz 1000 iedzīvotājiem, un tas liecina par to, ka uzņēmējdarbības vide šeit nav labvēlīga. Savu vērtējumu par to mēs varēsim parādīt jaunajās vēlēšanās, un, protams, ka ja šīs te negatīvās iniciatīvas ies uz priekšu, mēs skatīsimies, ko mēs varam darīt, lai šīs iniciatīvas mainītu. Šī pati iespēja mana balss LV, kur jau kustība ir sākusies. Šobrīd šķiet, ka likumprojekts tapis par pamatņemot to, cik naudas vēl pietrūkst budžetā, lai arī tiek iznīcināta daļa jauno uzņēmēju, kuri savas idejas realizēs citās valstīs vai vienkārši aizbrauks. Ventspils pilsēta ir viena no tām pašvaldībām, kas pārgājas no mazuta uz šķeldes apkuri. Tomēr tirgus izpēta apliecina, ka šķelde tiek intensīvi izvest no Latvijas Skandināvijas virzienā, ka arī transportēšanas izdevumi pieauga. Lai cik bioloģisks arī būtu šķeldes veids, tas arvien sadārdzinās. Piemēram, lai pārstrādātu tādu alternatīvo kurināmo kā kaņepe, jāpadomā par izmaksām, jo jātransportē taču pār visai Latvijai. Tas attālums ir milzīgi liels, jā. Tad tuvākā pārstrādes rūpnīca ir Latgalē, un ja mēs rēķinām ceļa izdevums, cik maksā no 1 kilometrs, un cik mēs varam no mašīnā iekraut šo masu un pārvest, jā, tad patiesībā tonas mēs varam ļoti maz iekraut, jo nu, tas rullis aizņem ļoti daudz vietas. Jā. Kaņepes koku granulu vietā skan diezgan neierasti. Redziet, arī kaņepe tāda ritīga energokultūra jau nav. Viņas pielietojums tomēr ir daudz plašāks. Viņš ir eļas augs un šķiedrvielu augs. No viņa ražo tāpat kā no lina dažādus audumu izstrādājumus un citā veidā pārstrādā.
Un tikai pats pēdējais rezultāts ir, ka viņu vajadzētu kaltumājā siltuma ražošanai pielietot. Ja. Ventspils augstskolas studenti, Turku universitāte Somijā, Kurzemes plānošanas reģiona speciālisti un projektam piesaistītie zemnieki un biologi šobrīd vērtē eksperimenta rezultātā izaugušo. Projekts ir tiešām diezgan plašs un vērienīgs. Šajā projektā ir 5 partneri, arī Ventspils augstskola, kas veic ļoti interesantu sadaļu šajā pētījumā, novērtējot un kartografējot mūsu biomasas iespējas. Un 2 partneri mums ir no Somijas, no Turku. Basically, we are in Turku University. Principā, Turku universitātē mēs koncentrējamies uz teorētisko daļu un izpētes darbiem, ar kuriem mēs cenšamies noskaidrot biomasas audzēšanas iespējas dienvidrietumu Somijā, kā arī pētam, kāda būtu biomasas sociālo-ekonomiskā ietekme un ietekme uz apkārtējo vidi. Ventspils novada Vārves pagastā 20 hektāru platībā aug kaņepes, mieža brālis, kārkli, apse un miskante. Katrai kultūrai savi plusi un mīnusi. Miskante nepārcieta kailsalu, kaņepi ietekmē vēja erozija, kārklu sapēda meža zvēri. Daudziem augiem vajag speciālu novākšanas tehniku. Mūsu mērķis nebija apstādīt ar energo kultūrām tādas ļoti, ļoti, ļoti labas zemes. Mēs nekonkurējām ar lauksniecības kultūrām. Mēs sējām un mēģinājām viņus ieaudzēt tajos laukos, kur ir drusciņ problēmas iegūt labas lauksniecības kultūrāžas. Ja es kābu augstu, tad līdz ar to augsts neuzņem barības vielas, viņš tiek nobloķēts, varētu teikt, tas augsts, viņš nevar paņemt. Jā. Tu var kaisīt minerālu mēslus, kāds tu grib, bet augsts nav spējīgs paņemt. Un sablīvējums, ko Dagnija teica, jā. Tad tur ir vajadzīgs droši vien dziļirdinātājs, kas būtu jālaiž kāds 70 cm dziļumā, jo smilšainās augstnes tas tā ir tā īpatnība, kad viņas noblīvējās. Jā. Iespējams, ka nākotnē Latvijas zemnieki savus lauksaimniecībai paredzētās zemes apsējas ar kārkliem. Vai tā tiešām būs to pēda šis eksperiments? Katru eksperimentu augu vērtē dažādos gadalaikos un augšanas stadijās. Baltijas klimatam nepiemērot izrādījās jau minētā miskante jeb ziloņu zāle. Pelnu saturs vismazākais ir jāaugs novāc rudenī. Kārklu audzēšanas savienojuma gan ar laiskāku lauksaimniecības tempu, gan vienotiem platību maksājumiem. Kārkli kā kultūra ir jāpļauj vienu reizi 5 gados obligāti, lai saņemtu vienoto platību maksājumu. Līdz ar to, ja ir augsnes, kas ir problemātiskāks, var to rotācijas ciklu pagarināt līdz 5 gadiem, un tad uz to brīdi jau droši vien, kad arī būtu tas apjoms tāds, kad jau to ir ekonomiski izdevīgi novākt. Visi šie eksperimentā izmantotie augi nākotnē zemniekiem varētu nest papildus peļņu, pārdodot to apkurei. Un pat negatīvs eksperimenta rezultāts vienalga ir rezultāts. Projektu atbalsta Eiropas Savienības Interreg programmas. Šeit ir tomēr 85% Eiropas nauda, bet 15% ir tomēr Ventspils pašvaldības līdzekļi. Tātad pirmais gadījums, ka mēs investējam naudu zinātnē. Nākotnē, un tas tiek darīts ar protams, ekonomisku apsvērumu dēļ, jo brīdī, kad Ventspils izšķīrās par to, ka visām katlamājām jāpāriet uz biomasu, uz šķeldu, mēs sapratām, ka pieprasījums Ziemeļu Kurzemē un visā Kurzemē aug, un viņš drīz būs tāds, kad tas piedāvājums no meža šķeldes nespēs viņu visu apmierināt. Vai Latvijas zemniekiem ierasto sējumu vietā nākotnē izdevīgāk būs audzēt kārklus vai apses, to projektu noslēgumā pētīs Turku un Ventspils augstskolās, jo mērķis ir salīdzināt rūpnieciski ražotas biomasas priekšrocības vai arī trūkumus ar mežstrādes koksnes atkritumiem, kā arī piedāvāt lauksaimniecības zemju apstrādes alternatīvas un varbūt arī veicināt izejvielu dažādošanu. Projekts noslēgsies ar konferences Zviedrijā gada nogalē. Gonda Pūrnieciņš, Odziņš, Kurzemes televīzija. Katru gadu Kurzemes televīzija dodas uz dzīvnieku patversmi Rembo, cerībā, ka situācija būs uzlabojusies. Tomēr nākas atskārst, ka ar katru gadu pamesto dzīvnieku skaits palielinās. Iestājoties rudenim un tuvojoties ziemai, sarosās arī Ventspils 5. Vidusskolas skolotāja Santa Vīkala, aicinot skolēnus palīdzēt patversmes iemītniekiem, ziedojot segas un pārtiku. Vairāk turpmākajā sižetā. Ventspils novadā izveidotās dzīvnieku patversmes Rembo darbība iespējams daudzi salīdzinās ar Dona Kihota dzirnavām. Tomēr palikt vienaldzīgi pret mazo brāļu, suņu un kaķu nelaimēm nav iespējams, un cīņa turpinās. Tomēr jāsaka, ka arī cilvēku nežēlība ir tendence turpināties, turklāt arvien lielākos apmēros.
Katru gadu Ventspils 5. Vidusskolas skolotāja Santa Vīkala oktobra mēnesi pasludina par labestības mēnesi, aicinot audzēkņus ziedot dzīvnieku patversmēm segas un pārtiku. Šogad audzēkņu atsauksme bija ļoti liela, par to liecina šī mantu un pārtikas paku kaudze. Skolotāja Santa patversmē pati ir bieži viesis un atradusi arī savus draugus, kurus ierodas ik pa laikam apciemot. Kādreiz sanāk pedagoģija balstījās uz to, ka galvenais audzināšanā ir panākt tādu bezieru un paklausību, bet tagad viss ir mainījies un galvenais ieaudzināt bērniem būt atbildīgiem, atbildēt par tiem, ko viņi ir pieradinājuši. Un ja tas viss izdosies, tad arī izpaliks tā būtībā tik biežā visatļaut. Patversmes būrīšos nav vairs brīvu vietu un varbūt kāds no jums turpmākajos stāstos atradīs savu nākamo mājdzīvnieku. Par jaunāko tendenci kļūs atbrīvošanās no šķirņas suņiem, kas visbiežāk ir kļuvuši par neapdomātām dāvanām. Šis mazais melnais sunītis atrasa Durbas ielā. Kāds to bija cietsirdīgi pametis grāvī. Šitāds meklē mājas, savus saimnieku meklē. Ja nē, tad iespējams arī var kāds viņu adaptēt. 9 stāvu māju rajonā tika atrasts arī šis kucēns. Viņš vēl ir mazs, tomēr jau daudz cietis, par ko liecina nedaudz traumētā galva. No tāds mums ir tagad brīnums. Cilvēku cietsirdības upurs, var teikt. Šo šķirnes suni atrada pie Ventspils domes ēkas. Lai gan tas ir cīņas suns, agresīvi tas neizrāda. Ja meklējat labu mājasargu, iespējams šis suns būs vispiemērotākais. Tas arī meklē mājas, viņam tagad 3 mēneši būs liels. Jā, jā, arī meklē mājas. Māta, meita, viņas ir sugas tie malimuti. Viņas meklē abas lauku sēt, viņas ir ļoti labas sterilizētas kucītes. Ko teiks, Mona? Ko teiks? Ko teiks, meitenes? Pitrīniņ, jā? Viņas runā, viņas ir ļoti interesanti. Jā, būs ļoti pateicīgs. Nora, ko teiksi? Noriņā, būs pateicīgs. Jā, būs pateicīgs. Šī suņa meitene ir tā saucamais vecais kadrs, jo dzīvo patversmē jau aptuveni gadu. Viņa gan jutīsies labāk mājās, kurās nav bērnu. Viņas uzticība ir jānopelna, bet mājas sargās ļoti labi. Iedon kāju don, es tev teicu sev. Iedon ķepu don. Lūk vēl viens sargsums, labestīgs, draudzīgs un ļoti labi jutīsies arī ģimenēs ar bērniem, atsaucas uz vārdu Reksis. No pārventas dzērājiem līdz patversmē nonācis arī šis suns. Arī viņu uzticība ir jānopelna, pagaidām viņš ir ļoti agresīvs. Bet cietsirdība, ko savu sāc izjutis Otto, ir neizmērojama. Viņam ir stāsts diezgan bēdīgs, viņa atrada maisu. At telefāna maisu uz galvu smacēts viņš tika, vājš un smacēts. Viņš tagad patversmē no maija mēneša, var teikt, no pavasara viņš mums. Nu, kā viņš ar, piemēram, bērniem ģimenēm? Es domāju, ka viņš satiek, bet viņam tagad ir tāda lieta, ka viņam ir drusciņ baiļ, ka viņi neaizved no šeienas prom un neiemet akal, jo viņš ir dikti ciet. Šitas ir Taisons, viņam nomirs saimnieks ziemā un viņam nepieciešams mājas. Viņš mīl dzīvot lauku sētā, viņš var dzīvot, viņš ir diezgan labestīgs. Satiek ar māju dzīvniekiem. Meklēs, kur vecumdienas pavadīt? Jā, viņš ir nav no jaunajiem, viņš ir vecs suns. Vecais kapteinis meklē vietu, kur mierīgi aizvadīt vecumdienas. Viņu aprīļa mēnesī ugunsdzēsēji nocēla no ledus vārvas novadā. Labestīgs suns, kam patīk bērni. Šis jaukais labradors būs īsts ģimenes draugs, tas ir redzams viņa acīs. Bet šo suni sauc Uldis, viņu atrada Miķeļtorna mežos. Patversmē atrodas jau 2 mēnešus, kad viņu atveda, Uldis bija izkāmējis un nelaimīgs. Šitas ir ļoti labs mājas sargs, viņam tagad ir janvārī, viņam būs gads, bet viņš jau māk uzriet, māk sargāt tas picēns. Šitas ir bezatbildi uzdāvināja dzīvokli kā dāvanu. Un laikam pa nastu palika, tāpēc jādomā, ko mēs dāvinām un kāpēc mēs dāvinām, vai neko? Jā, es zinu. Lūk, Rotveil arī augtenīt, kas arī gaida saimniekus. Savukārt šis suns tika paņemts kā vilksuns, bet izrādījās labradors, un tāpēc vairs nebija vajadzīgs. Rezultāts – dzīve patversmē.
Aizvadītajā ziemā pie zemesardzes meža tika atrasta kucīte ar 7 kucēniem. Visi, izņemot Radu, tagad ir atraduši mājas. Rada atradīs mājas, vai ne? Radi ļoti smuku un Rada mājas atradīs, ja? Ko? Atradīs Rada mājas, jau. Audzināšana, tai skaitā attieksme pret dzīvniekiem, sākas ģimenē. Ziedojuma sagatavošanā skolniekiem palīdzēja arī vecāki. Visi no ziedotājiem nevarēja šodien ierasties Patversmē. Kaut gan gribētāji bija daudz. No katras klases tika sūtīti 2 pārstāvji, kas pēc tam klases stundās stāstīs klases biedriem par Patversmē piedzīvoto. Patīk kāds? Jā. Kurš tev patīk? Šitas sunīts bija pie manī mājās, viņš aizmika, viņi paņēma Patversmē, lai viņi sēž, un man ir jau suns cits. Man patīk haskijs, un es pajautāšu, lai es jau samaksāju ar āmsņiem 5 lats, lai varētu nopirkt barību. Man ļoti gribētos, lai suņiem veicas, lai saimnieki nemestu, kā viņiem no kauna dzīvniekiem augs, sāk ziema, viņiem vajag naudu. Man nepatīk tādi cilvēki, kas met ārā. Man pie manīm atklīda kaķi 2, un es viņus tagad nemetīšu laukā, bet es viņus turēšu. Tev ir mājas jāsavs? Jā, man 3 dzīvnieki suns un 2 kaķi. Tie visi ir tādi no Patversmes pieklīdi? Nē, viņi pieklīduši ir. Iespējams, kāds no sižetā redzētajiem suņiem var kļūt arī par jūsu mājdzīvnieku vai mājas sargu. Tomēr apzinieties, ka mēs atbildām par tiem, ko esam pieredinājuši. Pirms pieņemsiet lēmumu adoptēt suni, vispirms apciemojiet Patversmi. Patversmē nenoliedzami ir labāk nekā uz ielas, bet jūs man piekritīsiet, ka šie dzīvnieki ir pelnījuši īstas mājas. Gita Mārtiņsone, Marks Sumļennīs un Nora Kurzemes televīzija. Ventspils muzejā Livonijas ordeņa pilī atklāta izstāde ar nosaukumu Ventspils ostai 750. Ekspozīcijā var izsekot burinieku, tvaikoņu un naftas kuģu ceļiem, kā arī izpētīt interesantus priekšmetus no Ventspils muzeja un Rīgas vēstures un tirdzniecības muzeja krājumiem. Tik apjomīgi izstādi par Ventspils ostu no tās pirmsākumiem līdz pat 1990. Gadam Ventspilī ir skatām pirmoreiz. Ventspils osta dokumentos minēta 1263. Gadā, bet izstāde aptver arī laika posmu pirms ostas rašanās, sakot ar senlietām, kas atspoguļo pirmos tirzniecības sakarus un vikingu ceļus līdz Ventai. Kāds bija kuģibūvas tradīcijas Kurzemē? Vai Ventspils uzplaukums Kurzemes gubeņas pastāvēšanas laikā, ka arī mūsdienu ostas veidošanās 750 gadi? Tas ir daudz vai maz? Tas griezās filozofisks jautājums. Ņemot vērā manu vecumu, noteikti tas ir daudz, bet ņemot vērā iespējamo ostas vēl perspektīvu attīstību, droši vien tas tikai pats sākums. Jācer. Jautājums, kurš tas atskaits punkts? Ja tikai pirms 10 000 gadiem tev vēl ledājs bija. Tā kā man liekas, ka priekš Latvijas tas ir daudz. Ja ņemam pasaules vēsturi, tas nav daudz. Ja mēs pat vēl 20 gadu atpakaļ vedām tikai garākie kuģi bija 185 metri, tagad mums garākais ostā 280 jau bijis. Tas jau kaut ko nozīmē. Tātad osti paplašināt, stingri paplašināt, uzlabot, modernizēt, nu, jāsaka, izmainies ir stingri. Nu, pēc tam tā vēsture ļoti strauji iet uz priekšu. Tagad jau kuģi jūs ziniet, kādi te ir. Ventspilī, ja ienākā 15 metri iegrimta, tad tas nozīmē, 5 stāvu mājas augstums, gan arī zem ūdens, tas ir apakšā iespiests. Nu, tā kā tas katram ir savs. Katram laikam savu kuģi? Jā, savu kuģi un savus atmiņas katram jūrniekam labākās. Tā ir. Ventspils tirdzniecības ostā biznesa centra 3. Stāvā ir tur arī tāda izstādē par visu vēsturi, kur Štrumfas kungs izveida savu laiku. Ja? Un tur man liekas arī daudz ir fotogrāfijas un visas schēmas un visas pāris. Nu, un man jau ir bijis tās priekšstāte, es zinu, par ko iet runā un kā ir. Nu, tā ir interesanti tikai paskatīt no vēsturus ar to, ar kādiem instrumentiem viņi strādā, ko viņi darīja un vispārējais, bet vispārējais jau zinu. Izstādes atklāšanā piedalījās arī Ventspils pilsētas pārstāvji, kas uzsvēra pilsētas un ostas cišo saistību, kā arī Ventspils ostas darbinieki, pateicoties kuriem Ventspils joprojām ir spēcīgs spēlētājs Baltijas jūras kuģu ceļos. Kamēr es šeit strādāju, tā ir ostas rekonstrukcija un rūpniecības attīstība. Vai tie ir arī padziļināšanas darbi vai tieši rūpniecības? Tas būtu padaudz vienkārši teikts padziļināšana. Tā ir kompleksa attīstība.
Ventspils osta tagad ir multimodāla osta, kāda agrāk nebija. Mazākus izstādes apmeklētājs iepriecinās iespēja fotografēties gan vikinga, gan tirgotāja, gan padomju kapteņa lomās. Ostas salons, kurā eksponēts 37 gleznas no Ventspils muzeja krātuvis, ataino Ventspils ostu dažādu mākslinieku darbos. Ostas jubilējai veltītā izstāde Ventspils muzejā būs skatām līdz pavasarim, bet jau 22. oktobrī, 5:30 vakarā, Ventspils muzejā aicina vēsturnieks Ermans Vijups, kas piedāvā lekciju no cikla vēstures otrdienas, kas veltīta ostas jubilējai. Gonda Pūrnieciņš, Žodziņš, Kurzemes televīzija. Vairākas nedēļas pašā Ventspils centrā stalti gozējās vides afiša, kas vēstīja, ka drīzumā uz Ventspils kultūras centra skatuves gaidāms koncertu uzvedums ar muzikālo nosaukumu Džimlē Rūda Ralalā, popularizējot tāda paša nosaukuma kinofilmu. Projektā iesaistīto aktieru ansambles ir kolorīts un tādi vārdi kā Gunārs Placēns, Jānis Paukštello, Mārtiņš Eglienis un Veltas Kurstene papildu komentārus nemaz neprasa. Filmā un arī koncertu uzvedumā ar humoru un ironiju tiek apspēlētas dažādas politiskās situācijas. Pamatā ir Māra Putniņa scenārijs, kas tiek papildināts ar humoru pilniem atgadījumiem iz dzīves. Kā minēja radošā komanda, filmai un koncertu uzvedumam ir cēls mērķis. Pamatīdēja filmā jau arī tāda ir, kad, nu, kā palīdzēt Latvijai. Nu, vai gan šajā ziņā, jā, dzimstības ziņā, lai tā teikt, viss iet uz augšu, gan arī, tā teikt, vēl tur ir ļoti daudz dažādas idejas, ka, teiksim, nu, pamatīdēja filmā pensionāri dodas armijā, lai jaunajiem puišiem ir laiks būt pie ģimenes un audzināt bērnus un tā tālāk. Nu, un šeit jau vēl koncertā mums izskan daudz dažādas idejas, ko vēl vajag darīt, lai Latvijai būtu labāk, teiksim, nu tā. Tas nav nekāds valdības pasūtījums? Nē, pasardies, tas ir Lailas, pasūt Laila, tu esi valdībā? Nē, vēl nē, nav valdības pasūtījums, nē. Jo vairāk mums tāda patīkama emocija būs, jo mēs būsim laimīgāki, priecīgāki, un tas beigu beigās ātri vai vēl atsauksies uz dzimstību. Pat laban radošā Džimlē Rūda komanda apceļot dažādas Latvijas pilsētas un muzikālā un atraktīvā veidā dalās atmiņu stāstos par iepriekšējā gadā uzņemto kinofilmu. Esot kopā gan autobusiņā braucot, gan viss kaut kur gan ir joki, gan dažādi stāsti un esam dikti tā viens otru iemīļojuši, tā var teikt. Nu, es esmu apmūsis, jo tik labu kompāniju, kā mums ir. Es esmu vienkārši samūlis, un es domāju tā, tad, kad tas viss beigsies, es ieslēgšos to lietu un raudāšu. Vai vietās, kurās jūs esat viesojušies, jau ir tā kā uzlabojušies dzimstības rādītāji? Nu, līdz šim pētījums varbūt vēl nav veikts, bet es domāju, ka tā ir laba ideja, ka vajadzētu to pēc tam papētīt. Tajās pilsētās, kur mēs esam bijuši. Kāpēc nē, varbūt, ka tiešām kaut kas ir uzlabojies arī, bet, nu, katrā gadījumā jūtot skatītāju zāli, mēs jūtam, ka viņi tieši grib to dzirdēt, kas viņiem tiek stāstīts, ka viņiem ir prieks redzēt šos aktierus tieši, kas šeit ir šajā programmā, un ka mums kopā visiem tā izdodas, ka beigās zāli ceļas kājās, dzied kopā ar mums, un tāda milzīga kopības sajūta. Tuvākais Džimlē Rūda Ralalā radošās apvienības koncerts atkal Kurzemes pusē gaidāms 6. decembrī Slampē, bet pēc tam 6. februārī Talsos, kas par īpašu tikšanos varētu izvērsties aktrisei Veltai Skurstenei, kura arī šajā uzvedumā tiek pieteikta kā ventiņu mēles speciāliste. Esi no Talsim, pa to es dikt labi zinu to dialektu, un man pillar pils viss tajā radimi. Man tik daudz pulku rādi, ka bail šita Ventspilē. Un man patīk, kā viņi runē. Tas valodi tik smuks, un esi priecīgs, ka reiterlīgiši to atdzīvinēja dziesmu svētkos. Pēc aktīvās koncertēšanas dažādās Latvijas pilsētās komandas soli priecēt savus klausītājus un skatītājus filmas Džimlē Rūda Ralalā pirmizrādē. Kukločeva kaķu cirks aicina uz līdz šim krāšņāko izrādi Mani mīļie kaķi. Jūs iepriecinās jautrie klauni, krāsainas dekorācijas, lidojošas afišas stabs un 50 pūkaini mākslinieki. Viņu vidū slavenais kaķis Boris, Begemots, Redziska, Banāns, Sasiska un daudzi citi. Galvenajā lomā nopelniem bagātais Krievijas mākslinieks Dmitrijs Kukločovs. Teātrinamā Jūras vārti 31. oktobrī 2018. Biļešu cenas no 5 līdz 12 latiem biļešu servisa kasēs.
Kurzemes nedēļas notikuma apskats ir izskanējis. Paldies, ka mūs skatījāties!